drošība internetā. Jautās, kas ir internets? Būtībā tie ir visas pasaules datori saslēgti globālā tīklā jeb tīmeklī, kas dod lietotājiem dažādas iespējas, kā to izmantot. Sākumā gan tas tika radīts citām vajadzībām, tāpēc parastiem cilvēkiem tam nebija pieejas, bet par labu uzvedību tomēr tika dot arī iespēja mums izmantot šo brīnumu, bet par to citreiz. Pieņemsim, skolāns pārrodoties mājās uzreiz dodas taisnā virzienā pie datora, pēc kā notiek visai brīnumainas lietas. Izložņājot standarta dienas grafiku un pēc tam garlaicības mākslas dodas pieslēg pilnā ekrāna lapām un spiež uz visu iespējamā, ko tās piedāvā. Bet tā kā interneta radījumi un lietotāji ir dažādi, arī lietojot internetu sekas var būt dažādas. Kā jau mums visi zinām, eksistē tā saucamie labie lietotāji, kas nevien netraucētām pavadīt savu laiku internetā, bet tam pretī stāja sliktie lietotāji, kas lien visur, kur vajag un nevajag, ļaunprātīgi izmanto sevišķu informāciju, pastrādā noziegumus, pazemo citus internetu lietotājus, mājas piedāvā tev visdažādākos labumus un zelta kalnus, tai pašā laikā mēģinot noķert tevi savā tīklā. Bet tāpēc, lai izvairītos no šī visa, dar aiziet uz veikalu, nopirkt lielu ķiveri, dzelzs vairogu un iemācīties pāris vienkāršas interneta drošības lietas. Sākam! Personīgā informācija. Nekad neizplat personīgo informāciju nepazīstamai personai. Pie informācijas var piederēt vārds, uzvārds, adrese, telefona numurs, informācija par citiem ģimenes locekļiem vai paziņā. Cita tev nozīmīga informācija, kam nevajadzētu nokļūt sešās rokās, un varbūt neko nenojausdams ievietojušu informāciju internetā, kāds ātri vien to var piesavināties sev. Parasti to dara cilvēki, kas zog identitātes un pēc tam izmanto to tālākiem meķiem un labumiem sev. Tāpēc padomā divreiz vai vēlies, lai kāds nepazīstams cilvēks izmanto to. Čats jeb saraksta. Vispār tā jau ir noderīga lieta, vēlies patērzēt to sev pazīstamiem cilvēkiem, pārsūtīt interesantas bildes un video vai arī iepazīties. Taču ne visi tā kā tas skan. Internets ir pilns ar visdažādākiem cilvēkiem. Daļa no tiem ir asisti, neatkurinātāji un tā teikt internetu varoņi. Šim internetu varoņiem bieži vien nav ko citu darīt, kā meklēt savus upurus internetā un pēc kā izlikt visus uz ielas iemācītos vārdu krājumus tekstu veidā uz nevainīgiem lietotājiem, pazemojot tos un jūtot gandarījumu par padarīto. Lai arī patiesībā būtu pelnījuši vien žagaru un Ziemassvētku bez dāvanām. Tāpat internetu ir arī apsēduši slimi cilvēki, kas izliekas par maziem bērniem, lai sarunātos ar citiem maziem bērniem ar noteiktu mērķi. Būtībā, ja tev rodas aizdoms par to, ka persona nav tā, par ko uzdodas, nekavējoties pārtraukt sarakstu, izmantot mums zināmos aizsardzības līdzekļus un ziņot par lietotāju. Nevēlamas mājaslapas. Būtībā tās ir mājaslapas, kuras ir izveidojuši krāpnieki, un to mērķis tikai tavam datoram gūstot labumu sev. Bieži šādas lapas saturā neko neatšķiras, bet satura vīrusus un citus mošķus. Tas pats attiecas arī uz reklāmām, kuras ir redzamas šajās lapās. Daudz nepaskaidrojot par saturu, nosūta tevi nē. Piedāvātās ponīzēmas vietā tevi nosūtīts uz neskatāmiem reklāmas logiem, kas tevi vēl nosūtīts uz neskatāmiem reklāmas logiem, un visbeidzot ielaidīs kādu redījumu arī tavā datorā. Tāpēc pirms apmeklē kādu aizdomīgu un nepazīstamu lapu vai arī spied uz reklāmām, pārliecinies par tā drošību, vai labākajā gadījumā vispār neapmeklē. Lietojot mājaslapas. Piemēram, reģistrējoties lietotāji bieži pieļauj kļūdu izvēlēties pārāk vienkāršas paroles, ar ko citi šīs paroles var ātrā veidā atminēt un piekļūt tavai informācijai ļaunprātīgi izmantot iegūto kontu. Tāpēc paroles parasti ir jāizvēlas no sarežģītām burtu un ciparu kombinācijām, ja vēlies justies sodrošāk, piemet klāt arī kādu simbolu, lai interneta hakerim būtu grūtāk šo paroli uzminēt. Pievienojot savam interneta profilam informāciju, esi uzmanīgs. Nepievieno tādu informāciju, kādai tur nevajadzētu atrasties. Jo kā zini, šis profils ir redzams visiem un tāpēc arī jebkurš indivīds var piekļūt šai informācijai. Lai arī daudzās mājaslapās ir izveidota funkcija, kas neļaus šiem cilvēkiem apskatīt tavu profilu, ja labi grib, tad arī šīs durvis var apiet un tādā veidā atkal kāds var piesavināties to sev. Pirms pēc pretis internetā arī pārliecinies par drošību, jo pērkot tev ir jānorāda savu kredītkartes dati. Parasti šim mājaslapām ir informācija par to, ka tavi dati ir pasargāti, bet ir iespēja, ka interneta veikali ir veidojis kā stūra kodētājs ar līkiem pirkstiem un ir pilnā caurumiem, ar kuriem var noplūst kredītkaršu informāciju. Tādā veidā, kad nākamreiz apmeklējas ar savu internetu banku vai bankomātu, var parādīt, ka esi interesants skats konta izrakstā. E-pasts un kas nāk līdz ar to? Spams. Tieši e-pasts ir tā lieta, kuras biežāk var sastapties ar nevēlamām vēstulēm. Lielākā daļa vēsturi var saturēt arī vīrusus, kas pievienoti tai klāt. Kā arī neredz kurinātājs un interneta varoņus, kur izlasot vēstuļu saturu gribas izsist logu, izsviest datoru, sakravēt koferus un pārvākties citā apdzīvot planētu. Īsumā pēdējos vārdos. Nelieto un nelieplādē nelicenzētu programmatūru, kas pārkāpj autortiesības un var saturēt vīrusus. Lieto antivīrusu programmas, kas palīdzēs cīnīties pret visiem vīrusiem. Mans laiks beidzies, paldies!